mūsdienās ļoti daudz uzņēmumi ir neredzami internetā, bet iedomājies. Ja tev ir vajadzīgi jauni klienti, tad gan tev jābūt redzamam, jo kāda jēga no neredzama pārdevēja? Tieši tā, tāpēc aicinu tevi kopā ar mani un Edgaru Untālu uz tiešraidi, jeb live streamu, lai uzzinātu par to, kā kļūt redzamam internetā, viegli atrodamam Google un kā kopumā izmantot jaunākās digitālā mārketinga iespējas. Reģistrējies tagad un tiekamies vēl drīzumā! Ciao!